Par madoniešu ieinteresētību pilsētā un novadā notiekošajos procesos liecina pustukšā zāle, kur atsaucoties Madonas noda vadības un pilsētas pārvaldnieka Gunta Ķevera aicinājumam, uz igadējo tikšanos atnākuši bija vien pārdesmit madonieši. Tiesa varbūt tas liecina, ka Madonā problēma un risināma jautājuma nav, taču pavīd doma, ka pie vainas tomēr cilvēku kūtrums. Nu, tā ir visa mūsu vienaldzība kaut kur, ne tikai šī jautājumā, daudzos jautājumos ir. Tomēr kaut kāda vienaldzība tomēr mājo. Tas tā diezgan jokaini, kāpēc cilvēki negrib nākt tieši uz acu kontaktu, jo, kā jūs redzējāt, arī, ka ir iesūtītas vēstulītes rakstiskā veidā. Cilvēki varbūt kautrējas un baidās, ka viņš pateiks un ka kā citi skatīsies uz viņu. Varbūt mums jāmācās atvērties kaut kādā veidā vienam pret otru, jo nu, mēs esam tādi paši cilvēki un iedzīvotāji Madonas, kā visi pārējie, arī domnieki. Mēs arī šeit dzīvojam. Arī mums interesē, kā dzīvot šeit Madonā un kā kopīgi to visu atrisināt, ne tikai mums vieniem pašiem. Jo uzgrūst uz domnieku pleciem, ka jūs jau izdomāsiet, jūs izdarīsiet, noteikti, ka to var izdarīt un izdomāt, bet lai visi būtu apmierināti un visi būtu pārēduši, ir jārunā visiem kopā, ir jāveido visiem kopā šī pilsēta. Kā uzsver Guntis Ķeveris, tikai diskutējot un uzklausot arī iedzīvotāju viedokli, var tikt pieņemts labākais lēmums. Nevelti pieeja katra nozīmīgāka jautājuma tiek izsludināta publiskā apspriešana, kas arī nevar lepoties ar atsaucību. Cilvēku idejas, kas rodas viņu prātā, ir noteikti neatsveramas mūsu darbam, ko mēs tur ikdienā sēžam un domājam, jo katrs cilvēks atnākot ar savu mazumiņu ideju, teiksim, var ienest veselu kopumu, kādā veidā mums vajag attīstīt šo pilsētu un kādā veidā mēs varam visi strādāt. Tieši šim mērķim arī kalpo tikšanās ar iedzīvotājiem, kuras laikā ar paveikto un nākotnes perspektīvu iepazīstina gan komunālo pakalpojumu sniedzēja, gan pašvaldības darbinieki, taču visproduktīvākā sadaļa, protams, ir diskusijas, kas atklāja aktuālāko pilsētā. Viennozīmīgi sociālās problēmas ir tās, tas aktuālā tās rēķini, maksājumi, tāds sabiedriskās aktivitātes kā estrāde, mūzikas skola, stadions, tās aktuālās lietas un tās izkristalizējās šeit. Un, domāju, ka pašvaldība deva ļoti skaidrs pamatots argumentāts atbildes. Un tie, kas mēs te bijām sanākuši, tie arī ieguva sev šos te šīs te atbildes. Man seniori jautājums sāp par biļetēm. Es zinu, ka nav pilsētai naudas, bet varbūt būs pusceni varētu vecākai paaudzī. Nu, sevišķi vecajiem, teiksim, tā 75-80 gadus puscenu autobusā no pilsētas maršrutā. Tas man tāds jautājums, ko man arī uzdeva citi paprasīt. Bet cikiet, vai jūtāt ieinteresētību no pašvaldības puses, no deputātu jā, puses? Jā, no pašvaldības ļoti jūtu, pašvaldības jūtu atbalstu, ja cilvēku varēja būt vairāk ieradušies. Tas, kas sāp un interesē, ir ikdiena. Komunālie maksājumi, komunālie pakalpojumi, ietves ceļi, sniegs, kurš nav notīrīts. Nu, tā ir ikdiena, kas tomēr cilvēku skaris vairāk. Un tas ir viens no pašvaldības pamatu uzdevumiem. Tāpēc ir prieks, kad mēs dzirdam, kā iedzīvotājs redz savu pilsētu ar savām acīm. Varbūt mēs reizēm redzam savādāk un tā varam rast kopsaucējus un risināt problēmas. Tiesu nama izveida bijušajā Latelekom ēkā, transporta plūsmas sakārtošana pie Madonas pilsētas vidusskolas, siltumtrašu izbūve un virkne citu jautājumu, tostarp viena no aktuālākajām tēmām pilsētas kapu paplašināšana blakus jau esošajai kapu teritorijai. Pagājušā gada nogalē mēs arī tikām sagatavojuši jau placdormu, uz kuru varētu veidot, teiksim, tika novidzināta zemesvirs, bet laika apstākļi bija tādi, kādi viņi bija vietēni un neiespējami sakārtot līdz galvā, lai varētu jau uz šodienu veikti šo sabiedrības. Un tā mēs meklējam pamazām, kur esošajā kapu teritorijā vēl piešķirt kādu vietiņu. Savukārt kultūras jomā visaktālākais ir pilsētas estrādes jautājums, jo Latvijas simtgades un Madonas kā jauniešu galvaspilsētas zīmē šogad iecerēta virkne košu pasākumu, tādēļ jau tuvākajā laikā plānots uzsāktās rekonstrukciju. Mums ir nekavēties jau tūīt jāsāk jaukt nosti esošā estrādes ēka, jo pilsētas svētki tepat astā, varētu teikt, ar roku var aizsniegti. Un līdz pilsētas svētkiem mums ir jāsakārto šī daļa estrāde, lai viņa nebūtu bīstama, lai viņa būtu kaut cik vizuāli baudāma. Jautājumi bija daudz un līdz pat vēlam vakaram tika diskutēts par virsdirģenta Haralda Medņa mājām dzinteri, Madonas pilsētas stadionu, ēku siltināšanu un virkni aktualitāšu, meklējot risinājumus arī individuālāk. Jautājumiem, tostarp kaimiņi parādnieki, kas dzīvo pašvaldībai piederošā dzīvoklī. Mēs meklēsim risinājumu par to,
pašvaldības īres dzīvokļu, kur īrnieks nespēja samaksāt apsaimniekošanas maksas iku sekšanu, jo īpašniekiem droši vien nav jācieš par to, ka pašvaldības dzīvoklis ir tas, kurš nemaksā apsaimniekošanu un neiet nauda mājas uzkrājumā. Un tur ir jāmeklē risinājumi, kā to izdarīt, tas nekad nav darīts, bet es domāju, ka to mēs mēģināsim. Kas man pašam bija, ko es īsti nebiju aizdomājies, un manuprāt, šī saruna iedeva tādu ievirzi, ka tas ir jārisina. Tas vēlreiz apliecina to, ka vadība ir gatava uzklausīt un risināt. Vien pašiem iedzīvotājiem ir jābūt aktīvākiem. Aicinu cilvēkus zvanīt, rakstīt katru dienu, bet esot aci pret aci ar cilvēku runājot, tas ir savādāk nekā uzzvanot vai uzrakstot uz vēstulītes. Un tāpēc arī esmu atvērts pēc iespējas vairāk, cik varu pieņemt ar to pat domēt cilvēkus. Mans darba laiks nav ne ierobežots, ne iegrožots, man nav pieņemšanas laika sazvanoties, sarunājot laiku, kad es esmu uz vietas, vienmēr laipni gaidu. Jāpiebilst, ka informācija par sapulcēm un publisko apspriešanu un citiem pilsētai un novadiem aktuāliem jautājumiem allažlaicīgi tiek publicēta Madonas novada mājaslapā.